Līdz šim vienīgās oficiālās debates Saeimā bijušas ikgadējās sarunas par ārpolitiku. Šogad kārta pienākos arī ekonomikas tēmai. Debates šorīt atklāja valdības ministri ar saviem ziņojumiem. Kā tad Latvijai panākt kāroto izaugsmi? Ekonomikas ministri uzskata, ka Latvijai tuvāko 11 gadu laikā sava ekonomika būtu jādubulto. Mēs iedodam tā teikt, savu redzējumu, kur ir tās objektīvas galvenās problēmas, kāpēc mēs nevirzamies tik ātri uz priekšu, kā ik viens no mums gribētu, kāpēc mūsu atalgojums ir pārāk maz, nekā iedzīvotāji gribētu, un iezīmējam ceļa kārtu tam virzienam. Vēlāk debatēs vārds arī ministru prezidentei. Viņa runāja par to, ka ne jau valsts pati nodarbojas ar biznesu. Tās galvenais uzdevums ir radīt labvēlīgu vidi uzņēmējiem, taiskaitā mazinot šobrīd lielo pārregulāciju. Manuprāt, mums jāpanāk, ka mēs ļaujam saviem uzņēmējiem kļūdīties, ka mēs vispār ļaujam cilvēkiem kļūdīties. Jo jebkur, sportā, darbā, kā vakar redzējām arī hokeja spēlē, uzvaras nav bez kļūdām. Un kā jau teju katrās debatēs, sauc viedoklis koalīcijai, cits opozīcijai. Taisnības labad gan jāsaka, ka visi kā viens saka, ka pārmaiņas vajag, taču nevaldības spēku politiķi uzskata, ka pie varas esošo plānu, kā to darīt, ir nepareizi. Bet manā skatījumā šeit trūks tikai vienas mazas detaļas, šeit trūks demogrāfijas. Nu tiešām, nevar stabilizēt Latviju, nedz ekonomiski, nedz kaut kāda savādāka virziena, ja mēs nerunājam par demogrāfiju. Pārāk daudz ir bijuši vārdi veicināsim, sekmēsim, uzlabosim, nodrošināsim. Pusotru gadu jau vairāk strādā šis parlaments, mēs turpinam runāt par to, ka nevar atvērt kontus bankā un ka Lietuvā simtiem tūkstošiem cilvēki no Latvijas ver kontus. Tas joprojām nav atrisināts. Šajos ģeopolitiskos apstākļos nu vairs skaisti lozungi, miera lozungi neder ekonomikā. Tiem ir jānotic jums pašiem, un manuprāt tā ir problēma, kur jūs vēl neticat paši. Vismaz savā starpā es nejūtu šo sinhronizāciju, ka, un tikai tad pēc tam noticēs sabiedrība un tikai pēc tam noticēs uzņēmēji. Pēc ekonomikas ministra Viktora Valaiņa teiktā, debašu sausais atlikums būšot Saeimas deputātu priekšlikumu iekļaušana valdības rīcības plānā, kas tad arī ir šā brīža valsts vadītāja galvenais plānošanas dokuments, tai skaitā ekonomiskajai attīstībai. Krišs Kairs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.